Vīrieša labākais draugs arī mans, neslēpšu mikroviņu krāsnes, ir diezgan netīri. Nekāds lielais berzējs es neesmu. Kā mēs varam gudri iztīrīt mikroviņu krāsni? Mums ir vajadzīgs termoizturīgs trauks, ūdens un citrons. Piespiežam to iekšā. Tas, kas šļakstās, tas nekas smaržos īsti. Un ieliekam iekšā. Ideja sekojoša. Uzliekam maksimālo temperatūru un 5 minūtes. Un ļaujam tam ūdim izplēkot. Kas notiks? Citrons kāda, kas nosēdīsies uz mikroviņu krāsnes sieniņā. Pēc tam būs ļoti, ļoti viegli notarīt trajus ar parastu salveti. Nu ko? 5 minūtes ir pagājušas. Divi. Labīgi prieks. Elementāri. Dari gudri.